Ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētājas Biedras kundze, ļoti cienījamās Satversmes tiesas priekšsēdētājas kundze, augstgodātais tieslietu ministra kungs, augstgodātais universitātes prorektora kungs, kolēģi, draugi un viesi. Es esmu Gunārs Kusiņš un grāmatas autors Egils Levits aicināja mani būt par šīs, nu, es gribētu teikt, apjomīgās grāmatas atvēršanas pasākumu vadītāji. Šis Egila Levita raksta krājums aptver veikumu vairāk kā 30 gadu garumā. Un vadīt tieši šādas grāmatas atvēršanu es izjūtu kā lielu pagodinājumu. Paldies! Šodien, 15. februārī, Latvijas Satversmes pieņemšanas dienā esam sapulcējušies šeit, Latvijas Universitātes lielajā aulā, dažus mēnešus pēc Latvijas valsts simtgades svinībām uz sen gaidītu notikumu. Egila Levita grāmatas atvēršanu, un man ir patiesa prieks, ka šeit ir tik daudz interesentu. Mūs sagaida vairākas personu uzrunas, arī grāmatas autors Egils Levits sniegs priekšlasījumu, un mums būs iespēja uzklausīt viņa pārdomas par Latvijas vietu, lomu un uzdevumiem 21. Gadsimta pasaulē. Uzreiz pēc oficiālās daļas beigām būs, pateicoties Latvijas vēstneša gādībai, būs iespējams iegādāties grāmatas un interesanti varēs iegūt arī Egila Levita autogrāfu, to viņš ir apsolījis. Kāpēc šāda grāmata ir nepieciešama un kāpēc šāda grāmata ir nepieciešama tieši tagad? Tam ir vairāk iemesli. Šodien mēs atveram darbu, kurā ietvertie Egila Levita raksti un intervijas bairo nepieciešamās zināšanas par Latvijas valsts būtību, par Latvijas neatkarības atgūšanu, demokrātiskas, tiesiskas valsts veidošanu, patiesībā gatavu Latvijas valsts mācību grāmatu. Šodien mēs atveram darbu, kas nepieciešams, lai novērtētu konsekventas un tiesiski pamatotas nostājas priekšrocības. Darbu, kas ļauj saprast kopsakarības. Arī saskatīt tos trūkumus, ar kuriem nevajag samierināties. Šodien mēs atveram darbu, par kura tapšanu lielā mērā jāpateicas arī daudziem žurnālistiem un arī preses izdevuma redaktoriem, kas visnotaļ bieži intervēja Egila Levitu. Grāmatas atvēršana notiek neilgi pēc plaši svinētās Latvijas valsts simtgades. Ar grāmatas atvēršanu dažus mēnešus pēc svētkiem tiek uzsvērts tas, ka pēc svinībām atkal ir jāķeras pie darba. Notikumi strauji attīstās gan Latvijā, gan Eiropā, gan pasaulē. Un mēs neesam tiesīgi apstāties. Grāmatas atklāšanā mūs uzrunās vairākas personas, un ņemot vērā, ka mēs esam universitātē, kā pirmajam, es vārdu dodu namatēvam, Latvijas universitātes prorektoram sociālo un tiesību zinātņu jomā, politologam Jānim Iksterkungam. Lūdzu. Ekscelences, dāmas un kungi, ja būtu jāatbild uz jautājumu, ar ko latvieši atšķiras no citiem, droši vien tā pirmā spontāna atbilde būtu valoda, tautas dziesmas, kultūras mantojums. Un tas, protams, ir ļoti pamatot, un tas ir arī tas, ar ko mēs laikiem cauri esam lepojušies. Bet politologi noteikti pievienot vēl vienu akadēmiski sakņot atziņu. Un latvieši būtu atšķirīgi ar to no daudzām citām etniskām grupām,
ka viņiem ir sava valsts, ka viņi ir šo valsti vēlējušies un pirms 100 gadiem to arī izveidojuši. Un, ja mēs domājam par, tā teikt, valstiskumu pirmsākumiem, tad droši vien prātā nāk tādi vārdi kā Miķels Valters vai Jānis Čakste. Savukārt, ja mēs domājam par Latvijas neatkarības atjaunošanu un valstiskumu stiprināšanu, tad visnotaļ, vismaz manā prātā, ļoti svarīga vieta šajā ziņā ir arī doktoram Egilam Levitam. Un šajā antoloģijā, kurai ir dots brīnišķīgs, kompakts un ļoti, ļoti izteiksmīgs nosaukums, ir apkopoti tā teikt, šī autora pārspriedumi un domas par valstiskumu, par to, kā tas būtu stiprināms, kā būtu nodrošināma tiesiskā nepārtrauktība. Un vienlaikus šī nav tāda vienkārša antoloģija. Šī ir grāmata, kas faktiski apkopo to, pēc kā ir aicināti tiekties cilvēki vispirmām kārtām Latvijas universitātē. Un tas ir pēc kalpošanas gan zinātnē, gan arī tēvijai. Un tieši to mēs šodien arī svinam. Paldies! Paldies Ikstenkungam! Saimes priekšsādātāja Ināra Mūrnieces kundze ir atsūtījusi apsveikumu un ļaujiet man to nolasīt. Godātais Levitkungs, godātie pasākuma dalībnieki. Grāmatai, kuru šodien visi turēsim rokās, piemīt četri fundamentāli spēki – juridiskais, politiskais, morālais un garīgais. Un visi šie četri spēki balsta to, kas mums ir visdārgākais – Latvijas neatkarību un Latvijas valstiskumu. Tas ir neuzvarams, nesalaužams un neizsmeļams spēks, kuru jurists, politologs un tiesnesis Egils Levits mums ir palīdzējis atraisīt un attīstīt arvien dziļāk un dziļāk, pacietīgi veidojot un vairojot mūsu izpratni par nācijas un valsts gribas iedzieniem. Ne tikai sajūtās un apziņā, bet piešķirot tam arī vārdisku un tiesisku tvērumu, skatot to caur Eiropas un pasaules mēroga domāšanu. Egils Levits šajā izpratnē un zināšanā ir dalījusi ar mums visiem vairāk nekā 30 gadu garumā. Viņš ir skaidrojis okupācijas pretiesiskumu, devis neatkarības atjaunošanas formulu, norādījis uz satversmes tālredzību, skaidrojis valsts nepārtrauktības principu, pilsonības turpinātību. Egils Levits ir nostiprinājis valsts gribas jēdzienu, kas dzīvoja un dzīvo mūsu domās, bet kas ir jāietērp saprotamos un pārliecinošos vārdos, tiesību normās, kas pastāv mūsu valsti, konstitucionālo un starptautisko tiesību līmenī. Egilam Levitam bija izšķiroša loma rakstot pamatdokumentu, no kura tapa 4. Maija neatkarības deklarācija. Tas bija viņš, kurš izstrādājot satversmes preambulu, nostiprināja mūsu valsts konstitucionālo ilgtspēju un atkal padarīja mūs vēl stiprākus. Taču esmu pārliecināta, ka viņam priekšā ir vēl daudz darāmā, ko paveikt Latvijas valsts labā. Un vēlu viņam šajā darbā veiksmi un apņēmību. Egila Levita grāmata, kas tagad nāks klajā, ir daudzu gadu pacietīga, nerimtīga un pašaizliedzīga darba rezultāts. Simtgades notikums. Tā iedvesmo, dot pārliecību, un uztur nākotnes vektoru.
Pateicos par šo darbu un apliecinu visdziļāko cieņu. 13. saimes priekšsēdētāji Ināra Mūrnieces kundze. Šajā krājumā ietvertie viedokļi un priekšlikumi ir ļoti dažādi, taču daudzi no tiem ir par saimā izskatāmiem likumprojektiem, gan par nozīmīgām iniciatīvām, piemēram, izvērsto Satversmes ievadu. Varam pat teikt, ka daudzi raksti adresēti tieši saimai. Un tāpēc, kā nākamo teikt uzrunu, es aicinu saimas priekšsēdētājs Biedrs kundzi, Dagmāru Beitneris Legālas kundzi. Lūdzu. Ekscelences, profesūra, sošie dāmas un kungi. Šī, es domāju, Latvijai ir ļoti, ļoti nozīmīga diena. Nozīmīga valsts nācijas diena. Mūsu priekšā ir grāmata un cilvēks, kurš faktiski ir šo valsti ļoti uzmanīgi veidojis, virzījis. Un ar šo grāmatu, es domāju, mums ir iespēja iegūt vēl lielāku valsts gribu. Es gribu liecināt par to periodu, ko es pazīstu Levita kungu, un teikt un iezīmēt vienu trajektoriju. Es pat gribētu liecināt, cik šie jautājumi ir sarežģīti. Es biju liecinieca tam, cik sarežģīti bija akadēmiskai videi pieņemt pirmo jēdzienu valsts nācija. Es gribu no šīs tribīnas pateikties kultūras ministrei Sarmītei LRT, kurai bija drosme paņemt integrācijas jautājumus un uzaicināt Egilu Levitu. Es piedzīvoju šī vārda valsts nācija lietojumu izbīju. Neizpratni, ko mēs tālāk jau varētu šo tēmu attīstīt, mēs piedzīvojām mūsu valstī vienu tādu unikālu gadījumu, bet kas dev mums lielāku spēku un taisnību, ka krīzes dod jaunas risinājumus, jo finanses krīze mūsu pašapziņu kaut kā iedragāja un mēs vēl rezultātā saņēmām valodas referendumu. Un lūk, šis apstākls faktiski vēl lielākā mērā akumulēja nepieciešamību pēc preambulas. Un es šeit stāvu un liecinu, cik grūti bija pieņemt preambulu un cik grūti bija arī mums saimā pieņemt valsts nācijas jēdzienu. Kā socioloģi jums gribu liecināt, ka pašizpratnes limiti palielina arī rīcības darbības limitus. Tie ir saistīti izpratne un rīcība. Un kā nākamo soli, kā jēdzienu, ar kuru mēs dzīvosim un lasītam šo grāmatu, es gribu teikt, ka grāmata ir viens svētais teksts šobrīd mums, ka tas ir kā laptops, ko mēs turēsim klēpī, lasīsim un identificēsimies. Es gribu pateikties no šīs tribīnas visiem žurnalistiem, kas viņu ir intervējuši Levita kungu gadu garumā. Un es gribu izteikt no šīs tribīnas vispirms pateicību Rudītei Kalpiņai par šo ideju, par ideju nācijai iedot šo ļoti svarīgo. Nācijas valsts atkarība, attīstība lielā mērā ir saistīta un ir tiešā veidā pat atkarīga no viņas akadēmiskās, intelektuālās un politiskās elites pašizpratnes. Ja viņa ir iedragāta, ja viņa nav sasniegusi modernas Eiropas nācijas pašizpratni un pašapziņu, tad valsts ir lielā mērā apdraudējuma. Bet mēs esam laimīga valsts nācija. Mums ir doktors Egils Levits.
Cilvēks, kurš socioloģijas terminoloģiju valodā ir iegūs otrā līmeņa novērotāja status. Viņš ierodās un ik pa laikam donorē idejas, iedvesmo. Es gribu teikt, ka Egils Levits ir nepārtrauktā tīklojumā ar visiem tiem, kas uzmana, kas attīsta, kas lemj par Latvijas valsts likteni. Es gribu pateikties par šo gatavību, par ziedoto laiku atbildēt uz vēstulēm, piedalīties. Jo mūsu priekšā ir unikāls cilvēks. No 85. Gada ir viņa pirmais raksts, kurā viņš intelektuāli apliecina un iedrošina. Latviešiem ir tiesības ne tikai pašnoteikties, mēs to esam izdarījuši, bet latviešiem ir arī iespēja savu valsti atjaunot. Tas ir brīdis, kad varbūt šī cerība pat nebija Latvijā, bet šī cerība jau bija pie Egila Levita. Un es gribu teikt, ka viņa ierašanās Latvijā, piedalīšanās 4. Māja deklarācijā, piedalīšanās faktiski kā tieslietu ministram, kā vēstniekam ļoti daudzās valstīs, un šodien dr. Egils Levits pārstāv Latviju Eiropas tiesā. Mums ir visaugstākās raudas intelektuāls, kurš es pat nebaidos nosaukt, viņš ir ļoti jauns gados, bet es viņu sauktu par šo dienas nācijas tēvu. Un faktiski es gribētu pat salīdzināt jūs ar Jānu Raini, jo viņš arī ļoti precīzi paredzēja Latvijas neatkarību. Tur tieši tā patās Raini precīzi 5 gadi, kā jūs arī uzminējāt. Šis cilvēks ir, protams, arī novērtēts, jo viņam ir ne tikai zinātņu akadēmijas Cēzara balva, ministru kabineta balva un arī 2018. Gada Eiropas gada cilvēku balva Latvijā. Viņš ir zināms, viņš ir novērtēts, bet man gribas teikt tajos 4% un 5%, kādu socioloģiski parasti ir katrā sabiedrībā un valstī, jo valstiski domāt nav iespējams visai sabiedrībai, bet tieši ir 4-5%, ar kuriem Egils Levits uztur kontaktus, iedvesmo, runā, dod padomus un dala idejas, lai Latvija attīstītos demokrātijas un Eiropeisas valsts virzienā. Šeit izskanēs daudz pateicības vārdi. Es savu uzrunu beidzu ar sirsnīgu, lielu cilvēcisku paldies par visu, ko jūs esat darījis un darīsiet Latvijas vārdā. Labā. Paldies! Lai gan šajā grāmatā nav iekļauti Egila Levita zinātniskie raksti, tomēr varam redzēt, ka daudzas publikācijas būtiski ir ietekmējušas Latvijas tieslietu sistēmu. Un kā nākamo teikt uzrunu, es aicinu Latvijas tieslietu ministru Jāni Bordānkungu. Lūdzu. Augstu godāmais Egila Levita kungs, cienījumās dāmas, godātie kungi, visi klātesošie. Kā vēsta šīs grāmatas apakšvirsraksts, domas par Latvijas valsts gribu, atzima jau 1985. Gadā, patiešām pirms tam, kad to izteica politiķi. Ko mēs saucam, un šo laiku mēs saucam par trešo atmodu? Pagājušos 34 gadus ir izdarīts daudz. Mēs šobrīd pamatoti varam lepoties ar savu valsti. Demokrātija un tiesiskums ir vērtības, uz kurām katra valsts ir tikai ceļā, bet nekad nevar šo apvārsni sasniegt pilnībā. Arī Latvija ir nemītīgā ceļā uz arvien pilnīgāku un tiesiskāku valsti. Latvija nav nejauša valsts. Latvijas robežas nav kartē ievilktas ar lineālu. Latvija ir izveidota, apvienojot latviešu vēsturiskās zemes, un balstoties uz latviešu nācijas negrozāmo valsts gribu. Un lai neatņema un tai neatņemamām pašnoteikšanās tiesībām, lai garantētu latviešu nācijas, tās valodas
un kultūras pastāvēšanu un attīstību cauri gadsimtiem. Latvija nav jauna valsts. Latvija ir no jau vairāk kā 100 gadus pastāvoša valsts, un arī pirms šiem 100 gadiem Latvija nav bijusi bez vēstures. 1918. Gadā Latvijas teritorijā tika nodibinātas veselas trīs valstis. Latvijas tauta savu piekrišanu un atbalstu deva tai valstī, kuras pamatā lika demokrātijas vērtības un tiesiskās valsts vērtības, jo tāda bija Latvijas tautas valsts griba. Latvija nav vāja valsts. 20. Gadsimtā tā ir pārdzīvojusi vairākas okupācijas un totalitāros režīmus. Valstis, kas īstenoja šos režīmus, vairs nepastāv. Bet Latvija turpina pastāvēt. Pastāvēt kā demokrātiska un tiesiska valsts. Tauta ļoti īsā laika posmā ir spējusi transformēt tiesību sistēmu, atgriežoties no okupantu nodibinātās padomju tiesību loka pie romāņu ģermāņu tiesību loka. Latvijas tiesību sistēma nav postpadomju tiesību sistēma. Latvijas satversme un Latvijas likumi pilnībā atbilst mūsdienīgas demokrātiskas Eiropas valsts tiesību sistēmām, kas ciena Eiropā gadsimtu gaitā nostiprinātās un pārbaudītās juridiskās vērtības un cilvēka pamattiesības. Mums ir pārdomāts un stabils valsts pārvaldes iekārtas likums. Mums ir efektīvs un mūsdienīgs administratīvā procesa likums. Mums ir administratīvās tiesas, kas nostiprināja jaunu tiesas spriešanas kultūras un standartus Latvijā. Par to, kā veidojās notikumi un kā raisījās idejas, lai Latvija kļūtu par tādu valstu, kāda tā ir šobrīd, mēs varam izlasīt grāmatā Valsts griba. Taču šajā grāmatā nebūtu nav apkopots viss, ko Egils Levits ir spējis dot Latvijas tiesību sistēmai un arī Eiropas tiesību izpratnes padziļināšanai un paplašināšanai. Šodien gribētu pieminēt tikai trīs tādas Eiropas cilvēktiesību tiesas un Eiropas Savienības tiesas spriedumus, kuru juridiskā doma balstās Latvijas līdzšinējā valsttiesību pieredzē un kuri ir bijuši par pamatu jaunu doktrīnu izveidošanai vai nostiprināšanai Eiropas tiesību līmenī. Tā 2001. Gada 22. Marta Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums lietā Kreins sniedz doktrinālo skaidrojumu par to, ka bijušo diktatorisko režīmu vadītāju un amatpersonas var būt sauktas pie atbildības pēc tam, kad viņu diktatūras ir gāstas un nodibinātas demokrātiskas iekārtas. Tas, kas autoritārā valstī ir likumīgs, demokrātiskā valstī var nebūt likumīgs un var būt pretiesisks. Uz Kreins doktrīnu atsaucas Čehijas konstitucionālā tiesa, lai liktu atbildēt komunistiskā režīma vadoņiem. Taču tā tiek piemērota arī ārpus Eiropas, ieskaitot vairākās Latīņamerikas valstīs, kur tiek tiesāti bijušie diktatori. Pie 2004. Gada 17. Jūnija Eiropas cilvēktiesību tiesas sprieduma Ždanukas lietā ir atsevišķas domas, kuras noformulētas Latvijai un mūsdienu mainīgajā pasaulē arī jebkurai citai demokrātiskajai iekārtai – svarīgā pašaizsargājošās demokrātijas doktrīna. Uz šo domu vēlāk atsaucās un Eiropas tiesību doktrīnā ienes Eiropas cilvēktiesību tiesas Lielā palāta. Visbeidzot, pavisam nesen 2018. Gada 27. Februāra Eiropas Savienības tiesas spriedumā lietā Huizes Portugēzes versus tribunāla de Contas noteica, ka Eiropas pamatvērtības, kas līdz šim bija uzskatītas par deklaratīvām, juridiski nesaistošām, šobrīd ir juridiski saistošas un konkrētos gadījumos piemērojamas. Šī jaunā Eiropas Savienības pamatvērtība doktrīna ir guvusi plašu rezonansi Eiropas juridiskajā telpā. Tas notika vien 4 gadus pēc tam, kad Latvijas konstitucionālo tiesību doktrīnā tika nostiprināta ideja, ka satversmes preambulas normas ir uzskatāmas par juridiski tieši piemērojamām, un uz šīm normām ik viens var atsaukties tiesā.
Visu nu pat pieminēto Latvijas valsts un Latvijas tiesību sistēmas sasniegumu vienojošais elements ir Egils Levits. Tas ir Egila Levita drosmīgā, pragmatiskā un, es teiktu, ķirurģiski precīzā juridiskā doma. Paldies grāmatas autoram par to, ka ar saviem rakstiem, runām un darbiem, nu jau vairākām juristu paaudzēm jūs esiet bijis kā vadmotīvs un jūs esiet ienesis šo Eiropas tiesisko domu. Un es gribētu arī pateikties personiski par to, ka kopš, manuprāt, jau 1993. gada, kad mēs kopīgi bijām 5. Saimā, jūs esiet man kā tā laika jaunam, nu pat universitāti beigušam studentam uzstādījis patiesās dzīves vērtības, kas faktiski man ir novadušas, es domāju, un uzturējušas pie pareizā ceļa. Paldies jums! Paldies, tiesnieku ministra kungam! Raugoties zālē, es redzu ļoti daudzus gan augstākās padomes deputātus, gan citus tā laika sabiedriskos darbiniekus. Atverot grāmatu, kura ļauj atskatīties uz Latvijas neatkarības atgūšanas posmu, ir noderīgi ieklausīties arī daudzu laika biedru teiktajā. Ar šādu nolūku teikt uzrunu es aicinu tribīnē Latvijas Tautas frontes bijušo priekšsēdētāju mums visiem labi zināmo sabiedrisko darbinieku Daini Īvānu kungu. Lūdzu! Godāto Egili, draugi, klātesošie, šajā grāmatā valsts griba satiekas cilvēki, kuri satiekās pirms 30 gadiem, es titulu lapā redzēju Rudītis Kalpiņas, sastādītājs vārdu, žurnāls Avots, rakstniece, arī Inita Ziemele, augstākās padomes darbiniece, kurai pie dažādiem tituliem ir pievienots arī kantābjais pareizi iekaviņās ielikts termins, kurš pirms 30 gadiem likās neticams, ka kāds no mūsu tieslietu speciālistiem un zinātniekiem būs ieguvusi Kembridžas universitātē doktora grādu, un daudz, kas pirms 30 gadiem likās neticams. Pirms 30 gadiem mēs nepazinām daudz cilvēkus, kuri ir noteikuši Latvijas atgūšanas paradigmas, kuri ir izcīnījuši šo Latviju, un te es atminos pirms trim nedēļām Splendid Palace rādīja Jura Podnieka filmu Vai viegli būt jaunam, un filmu bija redzējis tajā laikā un nostījos tagad un piepišu redz to, ko es tajā laikā nevarēju redzēt. Piemēram, divus mūsu pazīstamus advokātus, Andi Grūtupu un Andreju Krastiņu, kurus to laiku ļoti maz vai neviens nepazina, kuri aizstāvējušos jauniešus, kuri mēģināja dumpoties pret to režīmu un nezināja, kā to darīt. Un varbūt, ka tas iezīmē to, cik svarīga ir bijusi Latvijas atjaunošanā šī tiesiskā doma. Bet bieži vien lekcijās, mēģinot jauniešiem dot atbildes jautājumu, kā mēs padomju sistēmu augušu cilvēku, un mēs ar Egili esam dzimuši pilnīgi vienā gadā šeit pat padomju sistēmā un gājuši skolā, kā mēs varējām vispār atjaunot šo neatkarīgo Latviju, atcerēties to, jo mūs baroja pilnīgi ar pavisam citu informāciju. Un tad es tā saku, nu jā, tas bija kāds ierauziņš. Šobrīd šim ierauziņam ir dots ļoti labs, ļoti precīzs apzīmējums, ko Egils ir kā Dagmar Bētnerda Gall teica ar vārdu uzmanīgi ievies mūsu sabiedrībā, kurš faktiski nozīmē to, kāpēc mēs eksistējam, kāpēc mēs radījām valsti, kāpēc mēs bijām saglabājuši šo valsts ideju kaut kur iekšā, pat pilnīgi svešās ideoloģijās, un kāpēc mēs spējām šo valsti atjaunot. Es tagad nelasīšu lekciju, bet es te uztaisīju tādu uzmetumu lekcijām, ko es jauniešiem bieži lasu par valstsgribu. Valstsgribas svaru nozīme ietekmi, tā to varētu iesaukt, un man šī gadījumā ir ilustrācijas ar man un arī Egilam mīļo un svarīgo Daugavas tēmu, par ko mēs nesen runājām, Satversmes tiesas rīkotā sanāksmē, jo arī Daugava atspoguļo
Latviešu valsts veidošanos, Latviešu valsts mēģinājums šo valsti sagraut un mēģinājums šo valsti glābt un atjaunot. Šajās divās fotogrāfijās Daugavas ielā Lutiša sāģis pirms 30 gadiem, kura bija nolemta appludināšanai, un otra padomju varas jau appludinātā Pļaviņu Hes, Rīgas Hes ietekmes zona. Tātad Latvija sagrautā un vēl tas, kas palicis, ko mēs varētu glābt ar savu valsts gribu. Valsts gribas svars, varbūt jums interesē arī tīri praktiskā nozīmē. Es nosvēru mājās šo grāmatu, jo dažiem cilvēkiem ir jāzina, cik viņi nes lielu smagumu, 2,5 kilogrami. Sver tik pats, cik kādreiz Daugavā zvejotie Daugavas laši. Tātad arī ir salīdzināmas vērtības. Paldies, Egil, par tik smagas grāmatas sarakstīšanu. Domāju, ka tā nav pēdējā. Un tad ir šīs paralēles visas. Ja šī valsts griba it kā pazūt, tā tiek ierauta vēlnetvarā, kur arī mums vairs šodien nav. Bet valsts griba ir nezūdama, ir valsts gribas nezūdamības likums. Un te ir senākās latviešu apdzīvotās vietas, kur pirmās apmetnes atrastas pie Sēlspils no Oliņkalna. Tās ir tagad appludinātas. Arī Latvija bija appludināta un nebija. Un tomēr mūsu atmiņās, mūsu kolektīvajā apziņā, arī tajā apziņā, ko vēlāk atgriezdiemies Urdija Egīls, šī valsts griba atgriezās iznir no šīm Daugavas dzelmēm. Valsts griba pastāvēja kultūrā, nacionālajos simbolos. Te ir viens Māra Čaklā dzejolītis un šie Daugavas plosti, Daugavas uguns, kuri, ka atkal saistās valsts gribas vārds ir šifrēts, tas ir kaut kur dziļi sirdīs mums stāv, bet šī valsts griba tomēr ir pastāvējusi visu laiku. Simbolos, staburaks, un, protams, valsts gribas slēptās, valsts gribas attiecībās ar padomju okupācijas režīmu. Un te ir atkal šis Daugavas piemērs. Pēteris Brūveris, vēlns, kam vārdā Stučs, ka arī šajā zemē meta viņam staburaga dzīve šausmīgi uz nerviem krita. Un pretī padomju celtnieki, kuriem šī, kur ir šī Stučs, kas šī vēlna iemiesojums. Un Baušķinieks mūsu nākotni, kurā mēs esam visi piedzimuši un kurā izauguši. Bet pārējot drusku konkrētāk pie šodienas temata, pie grāmatas par valsts gribu, par piegīlu apcerējumiem, es gribēju pieminēt nu, šajā lekcijas konspektā to, ka Egils mums bija svarīgs, ka viņš ieveda pirmām kārtām rietumu juridisko domu Latvijā, jo es teicu pieminējis, ka juristi bija ļoti svarīgi spēki atmodā. Es uzrakstīju vakar uz lapiņas kāds 20 juristu vārdus, dažs no tiem es redzu arī šodien. Universitātes mācības spēki. Bojārs, Plotnieks, Bišers, Meļķīsis, praktizējuši advokāti, arī Ilma Briņķa Čepāne, praktizējuši advokāti, tā kā Ruta Marjaša, Oļegs Batarevskis, Aivars Borokovs šeit ir, Egons Rusanovs, Egils Raziņš un tā tālāk. Milzīgi šo juristu plejāde. Un tad, kad mēs sākām formulēt savas domas, kā atbrīvoties, šie visi cilvēki nāca no padomju augstskolas. Viņi bija tā kā padomju tiesības speciālisti. Un tomēr kaut kādu argumentācijas spēku vainu ar to kaut kur slēpta saglabāto valsts gribu, vai ar savu romiešu tiesībām, ko tomēr par spīti padomju režīmam arī šeit Latvijas universitātē mācīja, viņi sāka palīdzēt šie lielai atmodas kustībai formulēt idejas un domas. Bet šīs formulas varbūt vienmēr nebija pašas pareizākās un pašas precīzākās. Un tomēr padomju savienībā Kremlī, kad mēs jau bijām sākušiet parlamentāro ceļu, daži ar rūgtumu, daži tā kā smiedamies stāstīja anekdotu, ko es šeit uzrakstīs, ka PSRS sagrāva igauņu ekonomisti, leišu komunisti. Komunisti tāpēc, ka viņi pirmie izstājās no PSKP, vienotās totalitārās partijas, un te var pieminēt, ka viens no padomju tiesību var galvenajiem sargiem, tāds Anatolijs Lukjanovs man kādreiz tieši tā teica, biedrīvāni, atcerieties, ka komunistiskā partija ir tā, kas satur mūsu mīļoto valsti. Nebūs partijas, nebūs valsts. Tas arī var tāds ļoti izstrizājums temats runāt par mūsu neatkarības atjaunošanu. Un, protams, igauņu ekonomistiem bija šis IME, Igaunijas pastāvīgas projekts un latviešu juristi, kuri pārsteidza Kremlī, kad mums bija šī brīvā tribīne, ar savu argumentēt spēju. Bet tomēr tās skaidrības, kādu Latviju atjaunosim, nebija. Es bieži tagad, Egila, man nāk dažādi jaunieši un arī ārzemnieki un dažādās valstīs, kur grib
iet demokrātijas virzienā, un viņi jautā, kā jums tas izdevās. Un tad viens ir tas, ka ir masveidīgums vajadzīgs, tas ir skaidrs, Tautas frontē tas bija. Bet otrs ir vajadzīgs, ka ir vajadzīgs skaidrs mērķis. Šī mērķa skaidrība tajā brīdī, kad mēs Regilu saskarāmies, Tautas frontē vēl nebija. Vai pastiprināt, kā to frontes pirmā programma prasīja, Latvijas PSR suverenitāti? Jo īstu zināšanu par to, kas ir noticis pirmskar Latvijā, kādas starptautiskā tiesība normas uz to attiecas, mums toreiz nebija. Un loģiski arī rietumu latvieši, trimdas latvieši bija ļoti piesardzīgi attiecībās ar mums. Mums pirmais solis bija gan Nakves konference Kanādā 1989. Gadā, bet ar PBLA, Pasaules brīvo latviešu apvienību, projām attiecības atturīgas. Un tad, kā sūtnis no PBLA, mūsu Tautas frontes birojā ieradās Egils, ar jauns cilvēks, kurš atkal teikšu ļoti uzmanīgi, ļoti toleranti un bez jebkādas pārākuma apziņas. Sāka stāstīt par to, cik svarīgi, ka Latvijas valsts eksistē un ka šo garīgumā eksistējošo valsts griba eksistējošo valsti ir iespējas atjaunot. Kam varbūt arī mūsu juridiskie korifēji Latvijas universitātē vēl toreiz īsti neticēja. Mums bija diezgan daudz diskusiju, lai viņus par to pārliecinātu. Un es tikai šodien pastāstīšu vienu tādu epizodu, kas varbūt stāst arī par Egīla līdzdalību mūsu neatkarības atjaunošanas procesā. Varbūt nedaudz ievads ir tas, ka ir jāpiemina 13. 14. maija 89. Gads, tas ir Baltijas asamblēja, kad mēs saprotam tātad tā ideja, ko es teicu, masveidīgums. Egils saka, vajag formulēt, mums ļoti daudz sarunu bija. Viņš raksta vēstuli PBLA, stāstīdams, ka mēs esam par neatkarību, bet dažādi iemesli dēļ, un tie iemesli tiešām bija tādi, ļoti delikāti, apstākļi bija diezgan briesmīgi, kas valdīja Latvijā, jo Latvija tomēr bija vairāk sovietizētā un padomju kolonizētā no Baltijas valstīm. Mums vajadzēja rīkoties uzmanīgi. Un Egils atklāti raksta PBLA, ka tas, ko viņi runā vai kas viņu programmā vēl nenozīmē, ko šie cilvēki domā, ka viņi grib atjaunot neatkarīgo Latviju. Un tas šajā grāmatā ir iekšā un ļoti skaidri arī redzam tā chronoloģija, kā tas process noticis. Mēs savukārt tādā lielā atmodas pacēlumā 13. 14. maijā, kad Boris Strezņiks sacer arī slaveno dziesmu atmostas Baltiju, dodamies uz Tallinu un pieņemam dokumentus, ko jaunajiem baltiešu deputātiem PSR parlamentā darīt, lai veicinātu Latvijas suverenitāti, mēs to toreiz teicām. Un tur nu bija visdažādākie projekti, ieskaitot uz demilitarizētu Balto Skandijas zonu, projekti var pat diezgan fantastiski. Bet tajā pašā laikā, bet mēs zinājam vienu, ka mums vajag demokratizēt šo režīmu, jo tas ir vienīgais, kā mēs varam pret to cīnīties, un ka mums vajag panākt Ribbentrop-Molotov, Berlīnes Maskavas protokolu analīzes, slepeno protokolu, un to atzīšanu par spēkā neesošiem, bet to vajag panākt, lai to izdara Kremlis. Tas bija virsuzdevums. Un tad mēs to visu pieņemam šajā Baltijas asamblējā un seko divas dienas un Latvijas Tautas frontes delegācija dodas Zabreni Francijā uz Šabrenes pili, kur notiek tāda jau Egils arī to piemin, Latvijas Tautas frontes delegācijas LNK un PBLA tikšanās, kur Egils nolasa savu, man liekas šajā brīdī, leģendāro referātu par Latvijas neatkarības atgūšanas parlamentāro ceļu, atjaunojot 1918. Gada 18. Novembra republiku. Un es saprotu, ka tajā brīdī tie valdes locekļi, es tur nebiju tajā brīdī, jo es biju atros Maskavā šī brauciena laikā, viņi saprata, ka mērķis ir skaidrs. Egils ir iedevis un noformulējis šo mērķi, un tā bija milzīga nozīme. Viņi atbrauca, sekoja 31. maija aicinājums, un sākās Latvijas Tautas frontes programmas pielāgošana šim neatkarības atjaunošanas mērķim, kur mums arī bija ļoti izteikti visdažādākās konsultācijas. Arī lekcijas tēma, bet iešu pie savas galvenās bildes, lai 31. marts, 1. aprīls. Laiks, kuru Egils tā arī precīzi neformulē savā grāmatā. Viņš min tikai, ka pēc Lietuvas neatkarības deklarācijas, tas ir 11. marts 90. Gadā, viņš kopā ar Edvīnu Inkenu, mūsu ārlietu vadītāju Tautas frontē, dodas uz Lietuvu.
Lai izzondētu, kas noticis Lietuvā, kā rīkoties Latvijai. Vai jums pieņem tādu pašu radikālu tūlītējas neatkarības paziņošanas deklarāciju, kaut arī mēs zinām, ka mēs nespēsim realizēt šo neatkarību. Vai arī mums rīkoties tā, kā ir ieteikuši gauņi, kur nepieņems neko un atstās visu tādā kā pašplūsmā, tai brīdī, kad varētu stāties spēkā pilsoņu komiteja ideja. Latvijā tas stāvoklis bija sarežģītāks. Un viņš ir atgriezies, un tad Tautas fronts vadība, sešinieks, dodas kādu vietu, ko Egils min inkognito vieta Vidzemē, un tas ir Vaivas Dzirnavas, tas ir no šīs mājas loga. Es to rādu tāpēc, ka man šis bija ļoti priecīgs atklājums, negatavojoties šai runai, bet vispār es atradu vecas diapozitīvas uz padomju fotoaparātu ar padomju filmiņu, padomju fotogrāfu izpildījumā, kas ir vienīgās liecības par šo ārkārtīgi svarīgo notikumu. Dodas apspriest, ko darīt varas pārņemšanas brīdī, kāda būs valdība, kādu deklarāciju mēs pieņemsim un kādiem cilvēkiem ir jānostājas jaunās Latvijas priekšgalā, kādam jābūt tiesiskumam, kādas tiesiskās reformas jāsāk. Tas notika apmēram divas dienas, te ir šis Egīla citāts un to zelta raibo džemperīti un cilvēku, kas lien alā iekšā valsts gribu meklēdams, to sauc par Ivaru Godmanu toreiz. Viņam seko Jānis Škapars. Arī es tur piedalījos, un Jānis Dinevičs. Pirms tam mums bija tāds rituāls, ka bija atjaunots Ulmaņa liktais piemeneklis priekļos, Cēstauts fronts nodaļa bija atjaunojis, mēs tur apstājāmies, kur es gribētu parādīt tā simboliskā busiņa dēļ, kas arī parādīja toreiz jau ārkārtīgi ciešo rietumu tautiešu, un mūsu sadarbība tas bija Edvīna Stota, Amerikas latviešu dāvinātājs autobusiņš, lai Tautas fronta braukātu, kas arī bija viens tiesisks strīds mums, vai uz busiņu uzlikt Latvijas Tautas frontes zīmi vai nē, un beigās nolēmām, ka nē, jo kāds varētu mēģināt un izdemolēt to un uzbrukt tam, un mēs nebūsim vairs inkognito, kaut arī šāda autobusa Latvijā tāpat nebija neviena tajā laikā. Kāja, kas šeit ir tā piederē Gīlam, un šampānietis sovietskoja, tas ir ļoti simbolisks, ka tas tur bija uz galda, bet es domāju, ka mēs to daudz neesam lietojuši, un viņš neļāv mums noslēgties kaut ko citu. Un šeit ir vienīgā fotogrāfija, kuras konstatēja, ka tiešām Egils tur ir. Viņš redzams šajā fotogrāfijā, jo man bija ļoti grūti atminēties, kas piedalījās tajā konferencē, un tagad mēs, es domāju, tā plašā nozīmē latvieši, gan vēsturnieki, gan juristi, varētu analizēt arī šīs sanāksmes darba rezultātus. Faktiski šeit arī tika pieņemti galvenie postulāti, gan neatkarības deklarācija, kur vēlāk tika izstrādāta šeit Latvijas arī universitātē, dažādās vietās, bet arī universitātē, toreizajā partijas sekretāra Aivara Endziņa kabinetā, Un tā kā Latvijas universitātē ir daudz piemiņas plākšņu, gan ar neatkarības karu, gan ar citiem notikumiem, es domāju, pie šī bijušā partijas komitejas kabineta arī vajadzētu piemiņas plākšņu, ka te Egils Levets un tā tālāk juristi ir izstrādājuši Latvijas neatkarības deklarāciju. Bet, protams, ka kas man visvairāk paliek atmiņā, ka Egils mēģināja atkal tā ļoti uzmanīgi, kā Dagmāra teica, teikt, ka mums diezgan radikāli jāmaina tā vara, ka mēs nedrīkstām atļaut atstāt šo padomju ierēdniecību iekšā, kas toreiz bija ļoti tāda, nu, un viņš arī pieminējis vārdu, ka viņš nopūtās, un to es tiešām vairākas reizes redzēju, ka mēs teicām, bet mums jau nav nekādas pieredzes, mēs neesam neko vadījuši. Un tomēr, man liekas, ka tie lēmumi, kas toreiz tika pieņemti pareizi šajās Vaivas Dzirnavās, Tika arī galīgais variants tā kā akceptēts neatkarības deklarāciju, kura, ka Egils grāmatā vēlāk raksta, tika mainīta, jo, protams, no citu juristu puses, no padomju skolas gaišuras puses spiediens bija citāds, jo viņiem bija cita sajūta par to, kas varētu notikt, un sevišķi to juristu, kuri Maskavā uzstājās Maskavas Kremlī tribīnē. Tāpēc Egīlam aizbraucot, šai pēc šīs te sanāksmes neatkarības deklarācijas teksts tika mainīts, mīkstināts un izdomāts tas nelaimīgais pārejas periods, kurš tāp cita arī man bija pārsteigums, kad es ieraudzīju to neatkarības deklarācijā. Bet tad es tagad arī raugoties šo bildi un savelkot kopā datumus, arī 30. aprīļa Egīla, kad tevi čekisti arestēja un izsūtīja atpakaļ uz mūžiem, un labi, ka viņa mūžs bija tik īss, no Latvijas, tad es atceros, ka starposms bija, kad es un Anatolijs Gorbunovs un Ilmārs Bišers,
arī jurists, viens no mūsu juristiem Tautas fronts devāmies uz Maskavu, uz Kremli, lai padomju caram, Gorbačovam parādītu šo neatkarības deklarāciju. Es nezinu, vai mēs viņu bijām tulkojuši, bet nu katrā ziņā mums bija viņam tāds īsts skaidrojums, un mēs pateicām, mēs tādu pieņemsim. Mēs Latviju ejam uz neatkarību. Viņš toreiz draudēja un viss kaut ko tam līdzīgi, bet tas ir arī ļoti garš un interesants stāsts. Bet izejot priekšnamā, bija tāda interesanta epizode, ka viņš pēkšņi pastījās uz mani, un viņš teica, biedri Ivāni, cik jums ir gadu? Un es taisa nobrīnījos, ka čekistiem bija noslēpums, cik man gadu ir. Gorbačovs to nezināja. Jo viņa nākošā frāze bija tāda. Ziniet, man tur uz galda ir viss tas, ko jūs ar ārzemniekiem runājat par mūsu valsti. Jums tas slikti varētu beigties. Tā kā mēs nevaram neko pierādīt, kas ir bijis vai nav bijis, ja, bet tas nozīmē, ka šīm Egīla vizītēm šeit Latvijā noteikti ļoti rūpīgi sekoja un ka viņu atzina par varbūt vienu no bīstamākajiem, varbūt kā visu mūsu lielo Latvijas universitātes juristu komandu, kas strādāja Tautas fronts labā. Bet arī šī komanda jau bija strādāja uz viena viļņa regīlu un tāpēc šis tiesiskās domas spēks arī bija tas, kas spēja sagraut šo padomju impēriju. Tā kā Egīlam paldies par valsts gribas jēdziena, iedzīvināšanu, ienešanu Latvijas sabiedrībā, jo tas ir viens no ļoti nopietniem argumentiem un stūrakmeņiem, uz kura turpmāk balstīsies ap kādos vēstures vējos Latvijas pastāvēšana. Otrs ir tas, ka, par ko paldies Egīlam, ir šī, es jau teicu, ka mēs auguši vienā vietā, bet Egīls pirmais aizbrauc 70. Gados izraujas uz turieni, ko mēs varam saukt par dzimto Eiropu. Un Latvijas atgriešanās dzimtajā Eiropā notika jau tikai pēc tam, notika tikai 90. 91. Gadā, kad mēs atguvām šo faktisko neatkarību. Bet Egīls bija viens no šiem vēstnešiem no dzimtās Eiropas, kurš Latvijai parādīja ceļu, un droši vien vēl rādīs Egīlu arī turpmāk. Paldies tev! Paldies Dainim Ivānkungam, un es ceru, ka visi mēs varam baudīt šīs vecās fotogrāfijas un kavēties atmiņās. Un tagad neliels mirklis klavieru skaņdarbam.
Grāmatas saturs aptver plašu posmu, vairāk kā 30 gadus. Un, lai sniegtu ieskatu par šo, es aicinu teikt uzrunu kolēģi, juristu Lauri Liepaskungu. Lūdzu. Dargie kolēģi, domu biedri, profesore un Satversmes tiesas priekšsēdētāja Inete Ziemele ir grāmatas ievadā diezgan precīzi norādījusi, ka Egilam Levitam ir Latvijā gan jurisprudencē, gan plašāk bijusi pravieša loma. Kā juristam, protams, prasītos definēt, ko tad īsti nozīmē pravietis, lai mēs nenokļūstam galējībās un, piemēram, daļa no Egila kājas, kas bija attēlā, iebalzamēt un ielikt kādā Latvijas katedrālē pēc simtiem gadu. Jurists uz pravieti skatās kā uz, ja varētu tā sacīt, nācijas vaduguni. Un proti trīs komponentes, vismaz trīs, kuras es gribētu šajā šodien īsajā uzrunā pieminēt. Pirmkārt, tas ir viedums, otrkārt tālredzība un treškārt atbildība. Kādas intervijas autori, kur arī ir publicēta šajā foliantā, savulaik man žēlojās, ka Egils Levits ir bijis viens no vissarežģītāk intervējamajiem. Vissarežģītāk intervējamā personība. Kāpēc? Tāpēc, ka Egils nav ļāvis publicēt šo sarunu pirms tās rūpīgas pārskatīšanas un pirms tās izrediģēšanas. Šo žēlabu pamatā ir pamatots arguments, jo Egils vienu sarunu bija pārvērtis par tekstu. Šī ir ļoti zīmīga, var teikt, zīmīga ieruna vai zīmīga atruna, jo tā ļoti trāpīgi parāda Egila Levita atbildību pret vārdu. Atbildību pret tekstu, kur nevar būt nejaušības, nevar būt pārteikšanās, kuras sarunā, cilvēciskā sarunā ir dabiskas, neizbēgamas, pašsaprotamas. Un šādi varētu raksturot arī šo grāmatu. It īpaši, ņemot vērā to, ka starp vairāk kā 800 lapusēm apzināti nav iekļauti tādi Egila teksti, kurus tos no šodienas skatu punkta vērojot, Egils ir atzinis par netik nozīmīgiem. Līdz ar to mums daudz kas no tā, ko Egils vispār ir rakstījis, ir palicis ārpus šīs grāmatas. Grāmata ir precīza un tajā nav nekā lieka. Vērtējot tekstus, kurus jūs varēsiet tajā lasīt, un es redzu, ka daudz jau ir sākuši to darīt, mēs redzēsim, ka visi tie atbilst vairākiem kritērijiem. Pirmkārt, tie visi ir ietverti eiropeiskās tiesiskās tradīcijas, gan rakstu stilā, gan arī tematiskajā struktūrā. Tie atbilst eiropeiskās domāšanas, retorikas, argumentācijas pamatprincipiem, no kuriem galvenais ir, ka katrs apgalvojums ir jāpamato, katrs pieņēmums ir jāpierāda. Egila Levita argumentācija ne tikai šajos publicistiskajos, ne tikai zinātniskajos tekstos, bet arī, ja varētu tā teikt, normatīvajos tekstos, esot par tiesnesi divās no Eiropas augstākajām tiesām, žilbinoši pierāda šīs domāšanas un argumentācijas struktūras ievērošanu. Katras tiesas sprieduma pamatā ir faktu pienācīgs novērtējums un precīzs slēdziens, nekā lieka. Šī ir viena no tēzēm, kuru joprojām ir jāmācās, un līdz ar to šodienas izdevums noteikti Latvijas juristiem būs par labu palīgu līdzekli. Otra būtiska iezīme, manuprāt, ir tā, ka grāmatas teksti ir savstarpēji saistīti. Ne tikai chronoloģiski, un pats autors tos ir sakārtojis chronoloģiskā secībā no 1985. Gada līdz pat pagājušā gada noslēgumam, kad ir tapis pēdējais no, varētu tā sacīt, nākotnē vērstajiem grāmatas tekstiem. Grāmatas tekstus vieno ne tikai šī chronoloģiskā saikne, bet arī apstāklis, ka tie konsekventi turpina vienu noteiktu domu, kas ir aizsākta jau pirms vairāk kā 30 gadiem. Tātad tā nav tikai chronoloģija, bet tā ir jēdziena valsts griba attīstīšana un, var teikt, konkretizācija, kura nemainīgi
un nesot pretrunā iepriekš atzītajam, tiek attīstīta tālāk katrā noteiktā valsts un tautas attīstības stadijā. Tā ir ārkārtīgi liela vērtība, kurā jūs varat paskatīties atpakaļ un teikt, ka viss, kas šajā grāmatā ir publicēts par 30 gadu laika posmu, ir savstarpēji, varbūt pat arī cēloniski sakarīgs. Šī grāmata, protams, arī ataino Egila biogrāfiju. Būdams kautrīgs, zinām, mērā es jūtu līdz Egilam, kuram jāklausās šie slavinājumi, zinot, ka pēc dabas Egils Levits ir ļoti tāds pieticīgs un kautrīgs cilvēks. Nu tā un tas ir. Katrā grāmatas atvēršanā autoram nākas uzklausīt gan labus vārdus, gan arī pagaidām vēl nekritiku, jo mēs lasīsim un tad, jācer, būs arī kādas kritiskas piezīmes. Taču šī grāmata iezīmē arī Egila biogrāfiju, ko pats autors negribētu uzlikt sausā formā, bet parādīt, un kas, manuprāt, man izraisīja tādu diezgan ķecerīgu asociāciju. Kad mēs runājam par Latviju no 1918. Līdz 1940. Gadam, ir viena personība, par kuru mēs nekādi nevaram nerunāt. Proti, tas ir Kārlis Ulmanis, kurš pats par sevi savulaik bija izteicies, ka es esmu tas, kas to ir radījis. Nu, varbūt tā ir tāda, zinām, literāra noc, bet Ulmanis savā ziņā arī pielika punktu neatkarīgajai Latvijai 40. Gada jūnijā. Egils Levits ir bijis atjaunotajā Latvijā pirms tās rašanās šīs idejas autors un noteikti turpina to. Tāpat kā Ulmanis ir vairāk kārt bijis ministra prezidents, tā Egils ir bijis klāt katrā no būtiskākajiem krustpunktiem. Jūs jau jūtat, ka tagad ir tā bailīgā doma, kas notiks tālāk, kas būs tulīt. Par to pēc īsa mirkļa. Grāmata noteikti ir arī ārkārtīgi vērtīga, jo to var tvert ne tikai kā akadēmisku un taisnību kolēģim Kusiņam. Mums ir zināms, ka ir vairākas akadēmiskas publikācijas, kas latviešu valodā, kas nav iekļautas izdevumā, tā tad, zinām, mērā varētu sacīt Latvijas vēstnesim, nu, jāsaka, tas ir tiešām fantastiski, un šī grāmata noteikti kļūs par angliski tas iedziens bestsellers, latviski lieto liela pārdoklis, ja, par to nav šaubu, jo valsts konstitucionālo tiesību politikas zinātnes studentiem tā būs daļa no obligātās literatūras, pavisam noteikti. Taču tā, protams, ir nozīmīga arī tādēļ, ka šī grāmata ir veidota pēc domas skaidrības un teksta maksimāli, cik vien tas ir iespējams, runājot par sarežģītām lietām, vienkāršības principu. Tā tad atkal jau nekā lieka un nekā sagudrota, pārgudrota. Un vēl, protams, man liels un pazemīgs lūgums, gan varbūt autorei Rudītei Kalpiņai, liels paldies par to darbu, kas ir jau veikts. Un, protams, izdevniecībai, ka mums noteikti vajadzētu arī publicēt Egila Levita rakstus vācu, angļu, franču valodā, jo tas noteikti būtu starptautisks bestsellers, par ko man nav nemazāko šaubu. Praviešu loma ir sarežģīta. Pravietim būt nozīmē ne tikai iedvesmot, ne tikai būt par tautas dvēseli, bet arī lielā mērā spēt pateikt, kas būs nākotnē. Un ar to es arī gribētu, ja varētu tā sacīt plūdeni, pāriet pie nākamā runātāja, ja var teikt tā, tas gan ir kolēģi Kusiņa rokās, jautājums, uz kuru varbūt ne pilnībā guvu atbildi, paldies par privilēģiju iepriekšējās nedēļās, lasot grāmatu. Proti, kas būs nākotnē? Tas ir jautājums Egilam Levitam. Vai Egils varēs mums šodien pastāstīt vismaz dažas no tām lietām, ar kurām mēs saskarsimies tuvākajos gados? Liels paldies vēlreiz par grāmatu. Liels paldies Laurim Liepskungam. Un tagad pienācis laiks dot vārdu grāmatas izdošanas projektu vadītājai, Latvijas vēstneša valdes priekšsēdētājai Dainai Ābelskundzei. Lūdzu. Labdien visi klātesošie, draugi, kolēģi. Sārkārtīgi priecīgi piedzīvot šo brīdi pēc 4 gadu darba. Ka mūsu projekts ir finalizējies un grāmatā rakstukrājumā valsts griba. Es reizēm domāju, ka scenāriju uz pasākumiem vai dzīvē nevienmēr rakstām mēs paši, dažreiz tos uzraksta kāds
kāda providence, un es esmu ārkārtīgi priecīga, ka tā grāmata bija gatava tieši šogad, un ka tieši šodien Latvijas universitātē, 15. februārī, mēs svinam šīs grāmatas atvēršanas pasākumu. Es patiešām par to lepojos, ka tas ir noticis šī brīdī, ka tik esmu par to priecīga. Bet, protams, kā ik viens liels projekts nevar tapt, ja nav projekta komandas. Un tas, ko es šodien gribu pieminēt, es gribu pieminēt tos cilvēkus, pateicoties kuriem šī grāmata šodien ir. Mēs viņu atveram un dzirdam tik daudz labus vārdus gan par grāmatā apkopotiem rakstiem, gan arī par grāmatas autoru. Vispirmām kārtām, Ines, es gribētu pateikt lielu paldies grāmatas sastādītājai Rudītai Kalpiņai. Tā bija neapšaubāma viņas ideja. Viņas ideja un milzīga uzdrošināšanās veikt šo darbu, jo tas, ka tas būs mega darbs, to mēs visi sapratām. Atrast šos periodiskā publicētos rakstus savākt, noskanēt, pārveidot. Nu, tāpēc es gribu pieminēt pārējos savus komandas locekļus, kā nākošo es gribētu nosaukt Ilzi Lāci. Tikai ļoti pedantisks un pārcilvēcīgām darba spējām apveltīts cilvēks spēja izdarīt to, ko izdarīja Ilze. No šīm tehniski nokopētājām lapām izveidot tekstu, kurš ir maketējams, kopējams un izdodams. Vēl šai konkrētajā komandā es gribētu nosaukt Annu Aizsilnieci, grāmatas māksliniecisko noformētāju. Mums bija dažādas plašas diskusijas un vīzijas par to, kādai grāmatai ir jāizskatās, un brainstormi un pilnīgi pretēji viedokļi, bet paldies Egīlam, kurš bija šī vertikāla projektā, un tā kā mēs tomēr arī tad balstījāmies viņa redzējumā par to, kādai grāmatai ir jāizskatās, bet kur ir Anna? Anna. Paldies! Paldies viņai par darbu. Tā, grāmata būs tā. Tāpat es vēl gribētu pieminēt sadarbības partneri no Latvijas universitātes, pateicoties, kurai šis pasākums varēja noritēt. Anita Brakša, kur mums palīdzēja visādā veidā šo pasākumu šodien noorganizēt. Protams, man ir jāsaka liels paldies grāmatas varonim, autoram, Egīlam Levitam, kurš uzticējās mums, kurš vienmēr bija pieejams, tad, ja mums projekta teiksim, realizācijas gaitā bija jautājumi vai nepieciešami precizē, viņš vienmēr bija pieejams un atbildēja uz mūsu jautājumiem un pieslēdzās šim projektam, bet Egīlu. Un, protams, visu šo komandu kopā koordinēja mana kolēģe, koordinātora, visu grāmatprojektu vadītāja vēstnesī Gita Kronberga. Protams, es mazliet nojaucu ekrāna stāsta scenāriju. Es gribētu pateikt paldies visiem tiem netiešajiem autoriem un kolēģiem, kas ir piedalījušies šī projekta tapšanā. Tas ir intervijas un rakstu autori, žurnālisti. Es nesākšu viņus visus nosaukt, kā redzat, viņi ir ļoti daudz un vēl 5-10 minūtes tikai saucot uzvārdus pavadīt, laikam nebūtu korekti šodien. Tāpēc paldies visiem! Līdz ar to es varu teikt, ka ļoti, ļoti daudz cilvēku ir piedalījušies šīs grāmatas tapšanā un paldies visiem par to, ka tā ir iznākusi. Paldies Dainai Abelskundzei. Šajā grāmatā daudzi raksti ir par satversmi. Un man tas patīk.
kādreiz ir tādi brīži, kurus nevar tā ieprogrammēt, kas sakrīt paši no sevis. Un grāmatas priekšvārda autora ir un kolēģis Satversmes tiesā Inete Ziemele. Un tagad, Satversmes pieņemšanas dienā, 15. februārī, man ir jālūdz teikt uzrunu Satversmes tiesas priekšsēdētāju Inetu Ziemeles kundzi. Lūdzu. Es jums pilnīgi noteikti varu pateikt, ka viņa ir tiešām gaidīta, ilgi gaidīta un tā ir sagaidīta. Mīļie klātesošie, liels paldies par šo Egilu, Rudītei Kalpiņai un Latvijas vēstneša komandai. Es domāju, ka tas prasa lielus aplausus. Paldies! Es esmu ļoti pateicīga par to, ka Rudīte un Egils mani uzrunāja uz šo neiespējamo visi uzrakstīt pāris lapās šīs grāmatas priekšvārdu. Ņemot par labu, bet es esmu ļoti pagodināta paldies. Un šeit runājot par Egilu un par grāmatu, ko mēs tajā redzam. Pirmais, es gribētu atzīmēt, ka Egils mūs ieveda Eiropas tiesiskajā telpā uzreiz vēl pirms 90. gada 4. maija mūs vienkārši iemeta atpakaļ tajos ūdeņos. Mēs tur mācījāmies, peldējām, kā nu katrs. Bet tas bija ārkārtīgi svētīgi. Mums vajadzēja tieši tā arī iemest. Uz kopējā fona Austrumeiropā es no savas pieredzes varu pateikt, ka šis izrāviens, vai jau, ko tu mums iedevi, viņš vēl ar vienu tur ir, un ļoti daudzās jomās mēs esam nu, ārkārtīgi cīņpilni Eiropas tiesiskajā telpā. Paldies tev par to! Otrais, vismaz es tā izjūtu, un es domāju, ļoti daudz mēs tā izjūtam, ka juristam tik tiešām ir īpaša atbildība un īpaša misija. Un domājot par mūsu valsts vēsturi, mēs jau īpaši to redzam. Šī nozīme juristiem bija valsts dibināšanā, šī nozīme juristiem bija neatkarības atjaunošanā. Šī nozīme juristiem bija uzturot visu laiku valsts gribu, valstī, vismaz te jūre. Mēs no Egila varam mācīties, mēs esam mācījušies tieši šo jurista īpašo misiju Latvijas valstī un Latvijas nākotnē. Mēs turpinām to mācīties. Attieksmi, stāju un milzīgu atbildību. Un trešais, īpaši Latvijā, īpaši mūsu, tur, kur mēs esam, tie, kas mēs esam, tie, kas mēs būsim, mums ļoti nepieciešams ir zināšanas, mums ir nepieciešams skatīties uz cilvēku, uz to, kā mēs viens ar otru dzīvojam, kā veidojās mūsu sabiedrība, kā tā attīstās uz priekšu, kā mēs pilnveidojam savu valsti. Un tā būs tik stipra, cik stiprs būs
Šis vērtējums, šis zinātniskais pamatojums mūsu pašu veidotajiem procesiem. Un arī to Egils mums ir parādījis, kam skatīties uz cilvēku, uz sabiedrību, kā izvērtēt, izanalizēt, nopamatot un līdz ar to virzīties uz priekšu. Paldies tev! Bija ļoti patīkami līdz šim strādāt komandā. Es vienmēr esmu sajūtis tādu komandas garu un atbalstu, un mēs tā turpināsim arī uz priekšu. Milzīgs paldies! Lai tev šodien svētki! Paldies, Inetei Ziemelskundzei. Es domāju, ka daudzi no klātesošiem varētu teikt, ka viņiem ir nācies strādāt kopā ar Egīlu. Gan tādos lielākos vai mazākos projektos. Un es zinu, ka mūsu vidū ir tādi cilvēki, kas šo pieredzi grib mums pastāstīt. Ar šādu nolūku es vārdu dodu Saeimas priekšsēdētājas biedrei Inesei Lībiņai Egnerskundzei. Lūdzu. Levita kungs, Egil. Edvards Virza ir kā reiz pazīdams. Egil Levita ir teicis, ka tāpat kā neizsmeļams ir avots, tāpat neizsmeļam ir liela personība. Un par to, cik neizsmeļam ir šī lielā personība, liecina ne tikai Ivāna kunga ļoti labi raksturotā treknā laša lieluma grāmata, bet arī tas, ka šī Alma Mater lielā aula ir daudz pilnāka nekā lielajos juridiskās fakultātes izlaidumos, nekā citos pasākumos, kur apmeklētāji pērk biļetes. Mēs gluži vienkārši kā pie avota esam nākuši, jo gribam to viltumu sajust šeit klāt. Un man ir uzticēts šodien stāstīt par laika posmu no 2007. Līdz 2011. Gadam, kad Egils Levits uzņēmās valsts prezidenta konstitucionālo tiesību komisijas vadīšanu. Un jau pēc pirmās sarunas ar valsts prezidentu Valdi Zatleru man bija skaidrs, ka prezidents redz, ka prezidenta institūcijai ir jābūt satversmes sargam ar juridisku vārdu. Un Zatler kungs redzēja, ka šim veidojumam, kas vēlāk tapa par komisiju, ir jābūt tādam, kur vada Egils Levits. Un tā arī 2007. Gadā tika sapulcināta komanda, kura, manuprāt, juristu saimē ir un bija tāda zvaigžņu komanda. Egila Legnita vadībā tolaik tika aicināta Inete Ziemele, Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnese šobrīd Latvijas Republikas Satversmes tiesas priekšsēdētāja. Gunārs Kusiņš, tobrīd Saeimas juridiskā biroja vadītājs, šobrīd Latvijas Republikas Satversmes tiesas tiesnesis. Daigara Zevska, tobrīd Latvijas Universitātes asociētā profesora, šobrīd Latvijas Republikas Satversmes tiesas tiesnese. Lauris Liepa, tobrīd zvērināts advokāts, šobrīd zvērināts advokāts. Un Mārtiņš Šmits, tobrīd Latvijas, ne, bet Rīgas juridiskās augstskolas prorektors, šobrīd Eiropas cilvēku tiesību tiesas tiesnesis. Un šo četru gadu laikā šī komanda radīja tiešām monumentālu skatījumu uz satversmi, kas ir rezultējies gan satversmes skaidrojumā, gan satversmes grozījumos, gan arī dzen ir devis sēklu satversmes preambulai.
Un toreiz, kad Zatlera kungs teica, ka tie varētu būt skaidrojumi, atzinumi, padomi, ko šī komisija varētu sniegt, tad Levita kungs bija tas, kurš teica, nē, tas būs tikai viedoklis. Un tā šie monumentālie pētījumi, šie pieci monumentālie pētījumi, ko šī komanda esot tolaik katrs citur pasaulē ikdienā strādājot, radīja tikai viedokli, bet no šī viedokļa, kā jau es teicu, vēlāk izauga ļoti nozīmīga vēl šobrīd Latvijas tiesību zinātnē, manuprāt, tāda bezlīdzvērtīga, ekvivalenta esoša zinātne. Un tādēļ iedodot toreiz valsts prezidenta institūcijai šo ļoti nozīmīgo satversmes, tiesību zinātnes un vārda veidolu, manuprāt, tik tiešām ieteiktu tie, kas vēl nav lasījuši tā laika Konstitucionālo tiesību komisijas viedokļus, jo šobrīd Konstitucionālās tiesību komisijas vairs nav, un varbūt kādreiz būs. Es pārlapojot un pārlasot visus šos piecus viedokļus redzu, ka vēl ir ļoti, ļoti daudz darāmā. Un jau tolaik Levita kungs ar tādu pilināšanas metodi, kas viņam ļoti labi padodas, ir mums juristiem devis labas vadlīnijas un mums politiķiem devis labas vadlīnijas, kuros virzienos vēl būtu ejams. Tādēļ tiešām milzīgā pateicībā un cieņā par to laiku, kurā es drīkstēju un varēju strādāt kopā, es vēlos teikt, ka tiešām šis darbs valsts prezidenta Konstitucionālo tiesību komisijā ir tas, kurš vēl šodien Saeimā juridiskajā komisijā tiek ļoti augsts novērtēts un kuru mēs vēl varētu daudz turpināt. Paldies par šo grāmatu un mēs gaidām nākamo. Paldies Inesē Lībiņai Egners kundzei. Lielā aula ir pilna ar tiem cilvēkiem, kas 1990. Gada 4. Maijā izdarīja to izšķirošo lēmumu. Pieņēma Latvijas Republikas pieņem deklarāciju par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Teksta sagatavošana ir viena lieta, bet balsojums ir nedaudz cits. Tā ir citāda izšķiršanās. Ar šādu nolūku es gribu aicināt tribīnē 4. Maija deklarācijas klubu prezidentu Veltu Čebata Rēnoks kundzi. Lūdzu! Mīļo Egīl, dāmas un kungi, paldies par godu uzstāties manā mīļākajā Latvijas augstskolā, Latvijas universitātē. Pirms daudziem gadiem, kādā jaukā ģimenē, piedzima maz zēns. Viņš skatījās uz pasauli lielām zilām acīm un vecāks sprieda, kādā vārdā nosaukt šo puisīti. Nosauc skanīgi – Egils Levits. Tāds vārds skaisti piederētu aktierim, māksliniekam, dzejniekam, bet vecāki izaudzināja valsts vīru. Cilvēku, kurš par visu vairāk mīl Latviju. Par to mēs, augstākās padomes deputāti, pārliecinājāmies, kad Egils Levits atbrauca ar neatkarības deklarācijas koncepciju.
Jā, viņš mums parādīja pareizo ceļu. Un mēs neapjukām, lai gan bija daži kolēģi, kas teica, ko jūs staigāsiet ulmaņu labības valīt pār roku un dziedāsiet ulmaņu laika dziesmas. Tagad taču ir citi laiki. Mums ir jādomā moderni. Nevajag atjaunot 18. Gada republiku. Vajag veidot jaunu. Vērojot, kas notiek bijušajās Padomju Savienības republikās, es ar šausmām domāju, ja mēs būtu bijuši tik aprobežoti. Egil, tu esi viens no mums. Tu arī balsoji par Latvijas Republikas neatkarības deklarāciju. Mēs toreiz katrs bijām izcīnījuši šo godu un vietu balsot. Mums neievilka neviena partija. Mēs katrs gājām un par sevi cīnījāmies, lai kļūtu par Latvijas toreiz LPSR deputātu. Tev šī okupācijas vara izraidīja uz visiem laikiem. Bet viss iznāca citādi. Pati okupācijas vara tika aizdzīta uz visiem laikiem, un Egils Levits atgriezās Latvijā, lai šeit paliktu. Varbūt, ka arī pareizi, ka viņi tā izdarīja, jo, kad es padomāju, ka mēs 10 deputātis tevi cieši skautu šajā laimes brīdī, un 128 mūsu vīrišķīgie deputāti spiestu roku, diez vai nākamajā dienā taptu Latvijai vēl kāds vajadzīgs raksts, jo tu vienkārši to fiziski nevarētu. Bet ja nopietni, tu atgriezies, lai strādātu. Tu biji nopietnos valsts amatos, tu rakstīji, uzstājies, un tavs vārds jau plaši skanēja Latvijā. Un tad pienāca vēl viens interesants un sarežģīts moments. Preambulas pieņemšana. Tu un augstākās padomes deputāti toreizējā Saeimas juridiskās komisijas priekšsēdētāji Ilma Čepāni cīnījāties, atkal cīnījāties, lai pārliecinātu, ka šis nelielais, bet ļoti saturīgais satversmes skaidrojošais dokuments ir ļoti vajadzīgs. Toreiz mēs, augstākās padomes deputāti, atkal nācām palīgā. Un šī telpa, kā šodien, bija pilna ar gudriem juristiem, un mums atkal bija jāstāst un jāstāst, ka šī preambula, jeb satversmes priekšvārds, ir ļoti nepieciešams. Kur vien Egils Levits nerunāt, kurā auditorijā? Vai tas ir Cēsīs, Saruna festivāls, Lampa? Vai tā ir kāda nopietna zinātniska konference vai seminārs? Auditorijas ir pārpilnas, un tajās valda klusums. Pēc tam tev ielēns interesanti, un ar prieku klausās, kā tu ļoti sarežģītas juridiskas lietas māki pasniegt vienkāršā, skaidrā un skaistā latviešu valodā, ka pat es to saprotu. Un ticiet vai neticiet, uz brīdi es jūtos kā juriste, jo viss taču ir skaidrs. Un tad attopos, nē, es neesmu juristi, es esmu tikai juristes mamma. Drīz mums atkal pienāks kāds nopietnas brītis. Atkal Latvijai būs jāizšķirās, kas vadīs šo valsti. Ir atnākusi 13. Saima, un man šis skaitlis ļoti patīk. Un es ticu 13. Saimai. Es ticu, ka šie deputāti būs pietiekami viedi, gudri, nopietni un galvenais atbildīgi, lai pa simtkārt izsvērtu, kurš būtu tas harizmātiskais cilvēks, kurš varētu mūs izvest vēl tālāk saulītē. Lai mēs Latvijas ļaudis drošāk un stabilāk justos zem platā un drošā NATO spārnu, un lai cieņpilni ar taisnām mugurām vēl vairāk varētu būt vienādi ar pārējām Eiropas Savienības valstīm. Latvija, es tev novēlu, lai tev veicas. Kas ir Latvija? Tie esam mēs visi šajā zālē un visi tie, kas klausās un tic mums tur
aiz universitātes durvīm. Lai visiem mums tiešām veicas, paldies par uzmanību. Liels paldies Veltei Čebatarēnekas kundzei. Tagad atkal jāpiesaka klavieru skaņdarbs. Godātie kolēģi un draugi, es domāju, mēs visi jau esam noilgojušies dzirdēt grāmatas autoru. Un tāpēc es ar patiesu lepnumu gribu pieteikt Egīlu Levitu un viņa priekšlasījumu pārdomas par Latvijas vietu, lomu un uzdevumiem 21. Gadsimta pasaulē.
Lūdzu, Egilu. Man jāsaka, es tikai šorīt šo grāmatu saņēmu, un ko es par to varu teikt? Tā ir smaga, fiziski smaga, bet es ceru, ka lasīsies viegli. Es gribētu vispirms pateikties tiem, kuri gādāja par to, ka šī grāmata ir iznākusi. Vispirms, protams, lieliskajai Rudītei Kalpiņai. Paldies. Man liekas, ka viņi tik daudz reizes tev grāmatu lasījusi, ka tu to jau zini no galvas. Ilze Lācei. Annai Aizsilniecei. Itai Kronbergai. Anitai Brakšei, kura organizēja vai palīdza organizēt šo pasākumu. Un, protams, Dainai Ābelei. Daina tik ilgi mani bakstīja, kamēr es saņēmos un, kā sakot, arī devu savu pienesumu šīs grāmatas iznākšanai. Un, protams, Gunāram Kusiņam, masu pasākumu režisoram. Paldies! Kolēģi, draugi, mīļie tautieši! Man šodien tēma bija Latvija 21. Gadsimtā, bet es redzu, ka kafija un maizītes jau arī gaida, un tāpēc es runāšu samērā īsi, apmēram 15, nu maksimāli 20 minūtes, bet ar to arī būs viss. Un pēc tam šis raksts būs publicēts, es ceru, varbūt Latvijas vēstnesī vai kaut kur izvērstākā veidā. Es runāšu par četriem jautājumiem. Tātad, vispirms, ja mēs runājam par Latviju 21. Gadsimtā, vispirms man ir jājautā, kādā pasaulē mēs dzīvosim. Pirmais, kāda būs pasaule šajā gadsimtā? Otrais, kāda būs Latvijas valsts? Trešais, kādas ir Latvijas valsts iespējas šī gadsimta vidū otrajā pusē? Un ceturtais, kādi būtu Latvijas valsts uzdevumi, lai šīs iespējas īstenot? Normāli, ka mēs braucam mašīnu, mēs lietojam tuvās ugunis. Kādreiz tikai gabarītu ugunis, bet dažreiz ir jāieslēdz tālās ugunis. Un es mēģināšu ieslēgt tālās ugunis, lai redzētu, kāds izskatīsies 21. Gadsimts. Ir jāsaka, ka 21. Gadsimts vidus un otrā puse ir saistīta ar jauniem izaicinājumiem, globālajiem izaicinājumiem Eiropā, pasaulē un Latvijā. Un mēs tikai pat labam atpjaušam šos izaicinājumus, un tādēļ varētu šķist, ka tas var būt pārāk tālu, pa ko mēs tagad runājām, bet nu, šad un tad to arī var mēģināt teiksim, konstatēt. Notikumus nevar prognozēt, bet var konstatēt tendences, sabiedrības attiecību tendences, un šīs tendences var projicēt nākotnē, un tad var konstatēt, kādi varētu būt izaicinājumi, kādi varētu būt iespējas. Atskatoties atkal 100 gadus atpakaļ un skatoties 80 gadus uz priekšu, mēs varam konstatēt, ka pat labam šis gadu desmits, nākamais gadu desmits, ir atkal jauna laikmeta maiņa. Pēdējā laikmeta maiņa bija 90. 89. 90. Gadā, kā mainījās pasaule, tad ilgu laiku biju, nu, varbūt vienai paaudzēji bija samērā mierīgs attīstības posms, un tagad mēs atrodamies atkal jaunas laikmeta maiņas periodā, kas vienmēr ir interesants, bet arī bīstams. Es gribētu teikt, ka mēs vēl neesam atrisinājuši globāli skatoties līdzšinējās pasaules globālās problēmas, un divas lielās problēmas ir apzināts, bet neatrisināts. Tas ir vides iznīcināšana, vides piesārņošana viens un klimata maiņa. Tās joprojām arī būs tēma nākamajos gadu desmitos.
Taču es domāju, ka ir divas jaunas problēmas, kas tikai tagad, vai riski, kas tikai tagad ir, teiksim, tiek sākti apjaust. Un pirmais no šiem diviem ir jau faktiski iesācies, tas ir jautājums par tehnoloģiju un sabiedrību, kādā veidā attīstīsies šīs attiecības, ja vienkārši izsakoties, kurš kuru – cilvēks tehnoloģiju, jeb tehnoloģija cilvēku. Un otrs risks, kurš faktiski pat vēl nav apjausts, bet tas ir nu, nelielā lokā varbūt zināms, tas ir jautājums par mākslīgo intelektu un cilvēku, kas, protams, varētu arī pielikt punktu cilvēks cilvēces tālākajai eksistencei. Tagad, 18. Gadā, mēs par to daudz nedomājam, bet es esmu drošs, ka 20. un 30. Gados tas būs galvenās pasaules diskursa tēmas. Tāpat kā 70. Gados pagājušā gadsimtā tikai nedaudz cilvēki apjauta, ko nozīmē vides aizsardzība, ka vide tika iznīcināta, un cilvēki, kā sakot, eiforiski priecājās par visādām attīstībām, neapjēdzot, kādas ir šīs blaknes. Tagad šie jautājumi ir apjausti un arī tiek risināti, varbūt nepārāk efektīvi, bet to mēs visi zinām. Es domāju, ka mēs atrodamies šajā naivās eiforijas periodā attiecībā uz tehnoloģijām, digitālām tehnoloģijām un mākslīgo intelektu. Tāpat kā 70. Gados cilvēki atradās naivas eiforijas situācijā, kad runāja par tehnoloģisko attīstību un vidi. Kas ir šie riski, šie jaunie? Tāpēc es tagad nerunāšu par to, kas ir šie vecie riski, kuri turpinās, kuri ir jāmēģina risināt, bet par šiem jaunajiem. Šie jaunie riski vispirms tātad digitālā tehnoloģija un sabiedrība. Digitālā tehnoloģija un sabiedrība pašreizajā laikmetā un nākamajā desmitgadē cieši savīsies kopā vienā kamolā, kur būs divi veidu diegi – cilvēciskais, jeb humānais diegs un tehnoloģiskais diegs. Un tie veidos kopēju kamolu un jāskatās, kuru risināt vai pie kura pieskarties, lai šis kamols atrisinātos. Mēs bez tehnoloģijas, šīs digitālās tehnoloģijas, mēs nevaram dzīvot. Mēs esam aizgājuši jau, kā sakot, šos komforta esam pieņēmuši. Taču jautājums ir par to, vai šīs digitālās tehnoloģijas nemanipulēs cilvēku tādā veidā, ka tehnoloģija uzvarēs humāno domu. Un es varu pieminēt, ka tagad šī gada vidū notiks Eiropas Publisko tiesību asociācijas konference Rīgā, Rīgas Juridiskā augstskolā, tieši par šo pašu tēmu – digitālās tehnoloģijas ietekme uz demokrātiju un valsti, un Ineta Ziemele arī uzstāsies šajā sanāksmē. Tā ir jaunā tēma, par ko mēs vēl nedomājam, bet ko mēs drīz runāsim. Kādā veidā šis risks pastāv? Risks pastāv samērā vienkāršā veidā, tādā, ka cilvēks tiek arvien precīzāk novērots, izsekots ar digitālām tehnoloģijām un galvenais atšifrēts. Līdz šim tūkstošiem gadu cilvēks nebija atšifrēts, tas bija black box, melnā kaste. Bet ja var atšifrēt, kā cilvēks rīkosies rītu, parītu un pēc 5 gadiem, tādā gadījumā mainās pilnīgi visas varas attiecības. Viens no starptautisko internetu koncernu vadītājiem, Ērik Šmits, jūs varat apskatīties telefonā, kurš tas bija, teica, mēs zinām, ko jūs darījāt vakar. Mēs zinām, ko jūs darat šodien, un mēs zināsim, ko jūs darīsiet rīt. Un ar šādu zināšanu, protams, cilvēks kļūst manipulējams. Un tādēļ es domāju arī humanitārās zinātnēs un tiesībās, jautājums par cilvēku autonomijas saglabāšanu un manipulāciju kļūst arvien akūtāks. Dažās valstīs jau pat labāk tiek pieņemta likumdošana, kas mēģina aizsargāt cilvēku autonomiju.
Piemēram, Francijā pagājušajā gada novembrī pieņēma šādu likumu, kas nelielu kā saka, nogriezni no šī jautājuma risina, bet, protams, ne pārāk efektīvi. Taču jautājums ir to, vai mēs to gribam pieļaut. Tātad, vai cilvēks var saglabāt savu iekšējo autonomiju tā, ka viņš izšķir brīvi, jeb arī viņa izšķiršanās ir manipulēta tādā veidā, ka viņam šķiet, ka viņš izšķir brīvi, bet faktiski šī izšķiršanās jau ir noteikti iepriekš. Ir dažas tendences arī tiesībās, kas apstiprina to. Piemēram, Amerikā Viskonsinas augstākās tiesa 2016. Gadā pieņēma jaunu ļoti tālējošu spriedumu, par ko arī tiesību zinātne spriež, un proti jautājums par to, vai vienu notiesāto var izlaist no cietuma, ja viņš izdarīs jaunas noziegumus. Un tiesa akceptēja programmu, kura izpētīja šo cilvēku un teica, nē, viņš viņu nevar izlaist, jo viņš izdarīs jaunu noziegumu. Un tas bija tiesas spriedums, kas bija pamatots ar programmu. Un viens no jautājumiem ir par humāno lēmumu pieņemšanu, vai mums ir, piemēram, tiesības uz to, ka lēmumu pieņem cilvēki, jeb arī mums ir jāpakļaujās programmai, kuras līdz ar to padara cilvēku par, teiksim, determinētu. Tādā veidā ar programmu tu nevar diskutēt. Programma vienkārši saka, nu, tu esi tāds, tu izdarīsi noziegumu. Un es saku, nē, es neizdarīšu, bet programma saka, nē, tu izdarīsi, un līdz ar to ir attiecīgās sekas. Šis spriedums ir plaši diskutēts, teiksim, juridiskajā literatūrā, un jautājums ir, tas ir aizgājis līdz Amerikas augstākai tiesai vai augstākā tiesa to akceptēs. Tieši šī filozofiskā jautājuma dēļ. Nākamais, otrais risks ir mākslīgais intelekts, kur pētniecība notiek ļoti strauji, un atkarībā no dažādām prognozēm varētu teikt, ka pēc 30 līdz 50 gadiem, daži saka arī iepriekš, piemēram, mākslīgā intelekta pētniecības pasaules kongresā 15. Gadā Buenos Airesā, kur pieņēma rezolūciju, lai norādītu uz šo problēmu, ka pēc 30 vai 50 gadiem būs point of no return. Tas nozīmē, ka mākslīgais intelekts vienmēr būs gudrāks kā cilvēks. Pat labam tas tā nav. Un tad, protams, ir jautājums, vai mēs atdodam mūsu likteni mākslīgā intelekta rokās, vai mākslīgi mēs varam kaut kādā veidā šo morālo pienākumu labvēlīgi izturēties pret cilvēku, jo, piemēram, varētu jau teikt, ka cilvēks piesāņo dabu un vispār iznīcina šo zemi. Nu, un līdz ar to varētu izdarīt, zinām, secinājumu šāds mākslīgais intelekts, ka tas ir kaitniecīgi, ka mēs runājam par kukaiņiem kādiem. Katrā ziņā tie jautājumi, kas tiks diskutēti, no šodienas jau sāk diskutēt līdz nākamā gadsimta vidum. Jautājums, kāds tam visam ir sakars ar Latviju. Šis sakars ir ļoti liels, jo mēs un mūsu bērni un mazbērni dzīvos šajā pasaulē. Kur būs šie galvenie? Tie būs galvenie jautājumi, par ko diskutēju. Ja mēs šodien diskutējam par klimatu vai par dažādiem sociāliem jautājumiem, nevienlīdzību un tamlīdzīgi, es domāju, ka tie ir eksistenciālāki jautājumi, kas būs diskursa galvenās tēmas. Latvijas valsts. Ko var darīt Latvijas valsts šajā kontekstā? Vispirms jau jautājums ir par Latvijas valsts saglabāšanu tādā veidā, lai Latvijas valsts būtu pēc iespējas autonoma. Tātad, jo viena valsts pati par sevi šos jautājumus nevar atrisināt, tas nozīmē, ka valsts transformēsies tādā veidā, ka tā valstis veidos starptautisku tīklu, kas būs daudz ciešāks un kooperējošāks nekā tas ir šodien, lai risinātu šīs problēmas. Un šajā gadījumā Latvijai būtu arī jātransformē sava politika un sava valstiskais, teiksim, veidojums tādā veidā, ka tāpēc iespējas ietekmīgā pozīcijā šajā starptautiskajā tīklojumā varētu piedalīties šo jautājumu risināšanā, tā, lai arī mēs paši varētu piedalīties un mūsu interesēm atbilstot šajās risinājumos. Es teicu vārdu mēs,
Un izšķirošais jautājums ir, kas ir šie mēs? Savukārt, mēs norāda uz identitāti. Tā kā, ja mēs gribam runāt par Latvijas valsti līdz šī gadsimta vidum un beigām, tad mums jārunā arī par mūsu identitāti. Jo valsts nevar pastāvēt bez identitātes, nācija nevar pastāvēt bez identitātes. Tas nozīmē, ka mūsu rīcības efektivitāte lielā mērā ir atkarīga no tā, cik stipra būs mūsu identitāte. Jo stiprāka identitāte, jo efektīvāka valsts. Mūsu identitātes kodolu veido latviskums. Latviskums, tas, protams, nenozīmē, kā mēs sakam šodien, koka sūdiņi. Tas nozīmē konkrētā pieredze, kas ir latviešu nācijai, vēsturiskā pieredze konkrētām vērtībām. Un tādēļ šis latviskuma jēdziens ir jāpaplašina, jāpadziļina, jāpalielina, lai viss, kas šodien notiek Latvijā, mēs varētu teikt, tas ir latviskums. Un lai šis latviskums ir kā mūsu identitātes pamats. No tā izriet atkal savukārt viens no uzdevumiem Latvijas valstī šo identitāti stiprināt, lai varētu efektīvāk darboties. Jautājums, kā mēs varam šos riskus risināt tieši šeit Latvijā? Ir interesants moments, es teicu pašā sākumā, ka mēs atrodamies transformācijas situācijā, vēsturiskā transformācijas situācijā, kur rodas jauns laikmets un vecais grimst. Bet ir vēl abi divi – jaunais aust, vecais riet. Un šajā situācijā neviena no valstīm un neviena no sabiedrībām neatrodās priekšgalā, neatrodās labākā situācijā kā citas. Uz šiem jautājumiem, ko es nu pat runāju, ir zināmas diskusijas, vairāk speciālistu aprindās. Bet nevar teikt, ka Amerika ir daudz tālāk šo jautājumu apjaušanā vai Indija vai Latvija. Un tas nozīmē to, ka Latvija kā samērā neliela, bet ne maza valsts, viegli menedžējama valsts, 2 miljoni iedzīvotāji ir menedžējama un pārvaldāma ļoti viegli, ka tā var šajā situācijā ar savu intelektuālo pienesumu izrauties tieši pasaules priekšgalā, tāpat kā, piemēram, Somija ir izrāvusies pasaules priekšgalā tehnoloģisko inovāciju ziņā, neliela valsts, vai, piemēram, Igaunija, kur vienmēr tiek minēta kā informātikas lielvalsts, arī daudzās citās kontekstos. Un es nerunāšu to, ka būs vajadzīgas, zināms, tehnoloģiskas inovācijas. Es runāšu par to, ka vajadzīgas ir sociālās un garīgā un likumdošanas infrastruktūra Latvijai radīt, tāda, lai Latvija būtu pievilcīga pasaulē, lai varētu radīt arī zināmu parauga efektu. Es pasteikšu, par ko, piemēram, diskutēju šādās sanāksmēs, kur mēs runājam par nākamo, piemēram, likumdošanas attīstību nākamos 20 gados. Piemēram, jaunas pamattiesības. Piemēram, tiesības uz humāno kontaktu. Ja mēs šodien piezvanam, mums bieži atbild automāts. Jautājums, vai ir iespējams jaunas pamattiesības uz humāno kontaktu. Jaunas pamattiesības uz humānu lēmumu pieņemšanu. Un humānu es nedomāju tagad saturiskā ziņā, bet uz to, ka lēmumu pieņem cilvēki. Es teicu šo Viskonsins augstākās tiesas spriedumu. Šajā gadījumā lēmumu par to, vai cilvēks ir brīvībā vai cietumā, pieņēma programma. Un jautājums, vai nākamās pamattiesības varētu būt jaunas pamattiesības, tiesības uz to, ka lēmumu pieņem nevis programma, bet lēmumu pieņem cilvēks. Jautājums par to, vai ir pamattiesības netikt novērotam, vai ir pamattiesības netikt izsekotam. Šis novērošanas un izsekošanas jautājums, kas šodien ir ļoti aktuāls, bet to mēs faktiski tā īsti neapzināmies,
ir faktiski ļoti sens. Un tas ir Džeremijs Benthams, kas 18. Gadsimta beigās izdomāja tā saucamo panoptikonu, jeb panoptikumu latīniski. Tas nozīmē, ka ir būve, kas ir domāts cietums, fabrika vai skola, kur attiecīgie strādnieki, ieslodzītie vai skolnieki tiek novēroti, un nav nevienas vietas, kur viņi netiek novēroti, bet šie cilvēki neredz šo novērotāju, bet tas, protams, rada uzraudzības un kontrolas sajūtu, un Benthamam tā bija progresīvā utopija, ka tādā veidā cilvēki kļūs labi, un visas ļaunumi, kā sakot, cilvēki no cilvēkiem tiks izdzīti, tāpēc, ka viņi baidīsies, jo viņi zina, ja kurā brīdī tu tiec novērots, bet tu nezini, kurš tev novēro un kādā veidā. Apskatīties pēc tam telefonos panoptikonu. Un ir Kubā ir viens cietums, kas uzbūvēts tieši pēc šī modeļa. Šis panoptikons faktiski darbojās šodien mūsu mobilajos telefonos. Un tādēļ interesanti bija arī nesen konferences tieši par šo jautājumu, vai ir iespējams un vai vajag radīt jaunas, papildināt manus pēc satversmi ar jaunu pantu par to, ka cilvēkam ir tiesības netikt novērotam un netikt izsekotam. Interesants cits modelis, kas arī tiek diskutēts. Mūsu visu laiku, mūsu uzmanību tiek aizņem, teiksim tā, cenšās pievērst mūsu uzmanību visādām lietām. Bet mūsu uzmanība ir faktiski limitēts resurss. Mēs domājam, ka gaiss ir arī nelimitēts resurss vai ūdens. Par to mēs pieņemam, ka tas tā ir. Bet mūsu uzmanība arī līdz šim tiek uzskatīta, ka tas ir nelimitēts resurss. Un, piemēram, ir interesants priekšlikums ievest uzmanības nodokli. Ja tu man atsūti kaut kādu e-pastu, un man viņš ir jāizlasa 30 sekundes, tad tevi jāmaksā man par to, kad es viņu izlasu. Tagad tie ir, kā sakot, tagad varētu šķist 18. Gadā, ka es saku par šiem jaunajiem 20. un 30. Gadu jaunajiem pamatiesību jautājumiem, kas būs, un juridiskiem jautājumiem. Tas ir tikai pašā sākumā, bet tieši tādēļ, ka tas ir tikai pašā sākumā, mums ir ļoti labas iespējas ielikt tur un sākt, kā sakot, jau ar šiem jautājumiem nodarboties. Tas prasa nelielas investīcijas. Ja mēs apskatāmies, cik lielas investīcijas, teiksim, kādā infrastruktūras projektā, piemēram, kāda sporta zāles būve vai ceļa izbūve, kas prasa miljonus, bet, teiksim, šāda veida garīgas infrastruktūras, sociālo, juridisko, humanitāro zinātņu infrastruktūru, tā ir faktiski ļoti lēta salīdzinot. Tas, teiksim, institūts, cilvēki, kas ar to nodarbojās, tas nemaksā dārgi. Bet tas varētu radīt to efektu, ka Latvija šajā ziņā varētu izrauties priekšā. Kas tur ir nepieciešams? Tur ir nepieciešams faktiski tikai divi momenti. Tas ir radošums, un mēs zinām, kad ir tehnoloģijas, kas attīsta radošumu, vai situācijas, kas attīsta radošumu, un gribu. Par gribu mēs runājam šeit jau, valsts griba. Bet es teiktu, arī šī radošā valsts griba, jeb šai valsts gribai, es domāju, ka to es gribētu arī noslēgt, ka līdz šim mums bija mūsu valsti atjaunot, mūsu valsts uzturēt un attīstīt. Bet es domāju, ka šai valsts gribai nākamajos gadu desmitos būtu jāpiešķir arī radošais moments. Tā, lai šī valsts griba būtu griba radīt kaut ko jaunu, radīt kaut ko progresīvu, radīt kaut ko nebijušu, lai tādā veidā mūsu valsts varētu šajā valstu tīklojumā ieņemt pēc iespējas prominentāku lomu. Kolēģi, ar to es arī beigšu, un tātad 20 minūtes ir pagājušas, bet es mēģināšu attīstīt šo domu arī plašākā rakstā. Paldies jums, un paldies vēlreiz visiem par piedalīšanos.
Līdz ar to pasākuma oficiālā daļa tuvojas noslēgumam, un es vēlos pateikties vēlreiz Egīlam, visiem tiem, kas piedalījās grāmatas tapšanā, visiem tiem, kas teica uzrunas, pianistam, mums visiem klātesošajiem. Paldies jums! Vēlos atgādināt, ka grāmatu jūs varat iegādāties, un Egīls ir gatavs ierakstīt arī autogrāfus. Visi klātesošie ir aicināti rosinošu diskusiju turpināšanai un spirdzījumu baudīšanai blakus telpā. Paldies!